Stāsts par basketbola klubu Jūrmalu, kurus uzturēja nevis biedri, bet lielākā daļa bija pašvaldības finansējuma, kuru pēkšņi vairs nav. Mm. Un pēkšņi nu, ir jautājums par to, vai es vispār pastāvēs. Mm. Jā, tur, kur ir pašvaldības nauda, tur nu, valsts nav, tā vienmēr ir politika. Un, attiecīgi, kuri ir beču pēc šprices, tie arī nosaka kaut kādu bildi. Ja Jūrmalas pilsētai ir svarīgi, ka viņiem ir klubs, kam ir arī sociālā funkcija, jau kaut kādā mērā ir līdzotē kopa, kas sekot tam līdzi. Ja to izveido mākslīgi, tad tas arī mākslīgi kaut kādā veidā arī aprojās. Nu, no sērijas kā šajā gadījumā, piemēram, nu, pilsēta saka, zin kā, mēs šogad neesam ieplānojuši tajā otrajā gada pusē, tad, kad ir budžets, tā kā plānots gads jau, kā sezonāli sākās, basketbols sāk spēlēt rudenī, tas ir viena budžeta ietvars un pēc jaunā gada ir pavisam cita. Nu, un tad, ja otro pusi pilsēta neiedod, acīm redzot, pilsētas varai ir pilnīga pārliecība, ka tā var darīt. Tad acīm redzot, Jūrmala, nu nevar teikt, nav nobriedusi, bet nav kaut kas izdarīts tāds, lai par katru cenu vajadzētu Jūrmalā basketbola komandu. Protams, ka tie entuziasti, kas pie komandas strādā, tur neko nevar pārmest. Visi grib izdarīt labi, spēlētāji iet laukumā. Attiecīgi, tas budžetiņš, kā teikt, savākts tāds ir, bet tas ir stāsts par lokālu patriotismu, un to bieži vien uzpotēt ir ārkārtīgi sarežģīti. Vēl vairāk tāpēc, ka nu, sports nav tā ikdienas nepieciešamība, kas uzreiz ir vajadzīga, taču daudzās vidēs tas cilvēkiem palīdz. Bet tev ir skaidrs, kādēļ gadu no gada Jūrmalas pašvaldība deva basketbola klubam naudu un tagad vairs nedeva. Un šeit pilnīgi nekādā veidā nav iesaistīts vīrus, jo to naudu nedeva jau pirms. Ne, tā ir tīra politika. Mēs saprotam, ka agrāk vai vēlāk atkal būs pašvaldība vēlēšanas, agrāk vai vēlāk noteikti būs cīņa par to, kā iegūt līdzjūtēju, bet vēlētāju uzticību. Un vēlētājs ir tas, kurš izlēma. Un ja vēlētājs uzskatīs, ka šis puika vai šis konkrētais cilvēks, kas varētu vadīt domu, ir ar tādām vērtībām apveltīts, kas nodrošinās gan nodokļu atlaist nekustam īpašumam, gan to un to. Un ceļus sakops un tas. Un tad būs arī vēl forša lieta, kas saucās basketbola klubs, vai jebkura izklaide, tad viņi balso par vienu, vai ne? Un te ir ļoti vienkārši, te ir tīra politika, nekāds sakars ar sportiskajiem rezultātiem, nekāds sakars arī ar menedžeri Jeremanova. Nu, viņš tā kā dvēseli šai komandai pēdējos gados kvalitātiem, jo viņš dara savu darbu godprātīgi. Absolūti, tur vispār nav jautājumu, nevajag viņam varbūt sev tagad sist krustā, kaut kas nav izdarīts, ir izdarīts. Jā, tā ir politika. Diemžēl sportisti bieži vien saskaroties ar šādu lietu, nu ne tikai sportisti, vispār izklaides industrija, viņi pārprot, viņiem liekas, ka tas ir obligāti jādara. Nē, nav obligāti jādara, nav obligāti jāuztur basketbola klubi, koncerti, pilsētas svētki, bet tas notiek. Labos laikos to ir vairāk, nu tad, kad ir slikti laiki, tad, protams, tas tiek pārvērtēts. Jūrmalas gadījums sakrīt gan ar sliktiem laikiem, gan ar to, ka politiskie procesi Jūrmalā ir ārkārtīgi tādi jūtīgi. Jā, jūtīgi. Un tur nav ko brīnīties. Absolūti nav ko brīnīties. Tā kā, naudas lielumu nemēriet, vienkārši stāsts ir par attieksmi un par politiku. Ja politiķi grib, viņi to dara, ja negrib, nedara. 1, 2, 3, 4!